Good afternoon. You look quite fresh. Jūs izskatieties svaigi. Taken into Rain helped. Rain helped. Taken into account that it's after lunch. Ņemot vērā, ka tas ir pēc pusdienām, parasti. Normally, Parasti, normāli. Those speakers Tie runātāji at the conference which are konferencē, kur not the best. nav tie labākie. I don't know if you know this. Es nezinu, vai jūs to zinat, šo This is triku vai the nē. trick of conferences. Tas ir konferenču They triks. put him in the afternoon. Ieliek viņus pēcpusdienā. And the one time we were in Vatican and there was a conference about evangelization. Un mēs bijām Vatikānā vienreiz, un tur bija konferences par evanģelizāciju. And we were surprised because Mēs bijām Cardinal pārsteigti. Tagle was going to give a talk. Un He's kardināls amazing. Taglers taisīja. Cardinal Tagle. He's in Tagle. charge of new evangelization. Viņš ir vadītājs jaunajai evanģelizācijai. He's the pro-prefect of dicastery. He's the Dikastērijas. boss. And he started his talk like this. Un viņš iesāka savu runu sekojoši. In the big hall of Pope Paul VI. Lielā zālē, pāvests Pāvils VI zālē. Viņš teica, draugi, My main task mans now galvenais uzdevums tagad is to prepare you for a coffee break. ir sagatavot jūs kafijas pārtraukumam. So, I would like to give you more than just to prepare you for a coffee break. Es gribētu jums dot mazliet vairāk nekā tikai sagatavošanos kafijai. But if you are very tired, you can snooze because the Bet ja jūs first esat noguruši, jūs varat mazliet pasnaust. and second meeting was good. Jo pirmā un otrā tikšanās mums bija So ļoti lielisks. Yes. It was a preparation for lunch, yes. Tā bija gatavošanās pusdienām, So skaidrs. we've had all the main parts of the day and there was Tātad a mums mass, dienas so galvenās lietas ir Anyway. bijušas un mise. I would like to continue Es gribētu turpināt, where I feel stopped. kur viņi apstājās, kā man Today we šķiet. wanted to talk about those Šodien kind of es gribu more runāt par šiem sensitive things. jūtīgākiem jautājumiem. And I'd like to talk about faithfulness now. Un es gribētu tagad runāt par uzticību. For us men, it's one of the key things. Mums vīriem tā ir viena no svarīgākajām lietām And - uzticība. I remember in March Un when I was in atceros, ka Aglona, martā, kad es biju Aglonā, I told you, I think half of you are here. man tāds sajūta, ka pusi no jums ir That heard šeit, my testimony. kas dzirdēja manu liecību. So I will tell you another part of my Tāpēc es testimony izstāstīšu savas liecības citu daļu, connected with faithfulness. kas ir saistīta tieši ar uzticību. But I will just repeat that I'm the eldest of 6 children. Es atkārtošu, ka es esmu vecākais no 6 bērniem. And I was always, there were 5 boys and the last girl. Tātad mēs bijām 5 puikas un pēdējā bija meitene. My father said, Mans tēvs teica, till we have a girl, we will have children. kamēr man nebūs meita, tikmēr būs bērni vēl. And my parents remember Un mani vecāki my reaction at the table. atcerās manu reakciju, I esot said- pie galda. Because I was teenager at Tā that kā es time. jau tajā laikā biju jau tīnis, Little rebellious. mazliet tāds, Compared kas to gribēja how today salīdzinot kādu, teenagers behave, I was very kad tīņi well ir behaved. mūsdienās, es ļoti labi uzvedos. I said, oh my goodness. Es teicu, ak, mans Dievs. They will have a kid and I will raise him. Tā viņiem būs bērns un es viņu audzināšu. Because I was the Jo eldest. es biju vecākais. And at that time, Un tajā laikā it was already a time tas when jau bija laiks, kad I was in a way second dad and second mom. es jau In a savā way. ziņā biju jau tagad tāds otrais tētis, otrā mamma saviem brāļiem. Those of you that are from bigger children, Tie, kas ir from no, bigger families, tie no jums, kas ir no lielākām ģimenēm, they know what I'm talking viņi about. zina, par ko es runāju. Sometimes people say, oh, you're Dažreiz lucky. cilvēki saka, ko tu esi laimīgs? You were the first. Tu biji pirmais. You were the only one who had new Tu clothes. esi vienīgais, kuram bija jauns drēbes. They don't know what they're talking Viņi about. nezina, par ko viņi runā. I never had new clothes. Man nekad nebija jauna drēbi. Anyway, that's another point. Labi, tas ir cits stāsts. So, I was growing and Tādēļ es becoming a augu very responsible boy. Un kļuvu par tādu ļoti atbildīgu puisi. I was well able to manage the house. Es ļoti labi mums mācīju organizēt māju. I was well ordered. Man bija viss Logistics was in kārtībā. my genes since I was a kid. Loģistika bija manos gēnos jau no bērnības. But I was a little bit bossy at home. Bet es biju bossy. Bossy. You were bossy. Yes. Es biju tāds, tā kā tāds priekšnieks uzvedos. So when my siblings Kad mani brāļi made a
chaos in the family. Radīja kaut kādu haosu mājā. I was quite strict. Es biju diezgan stingrs. I wouldn't say violent. Es neteiktu vardarbīgs. But I was able to punish them. Bet es spēju viņus sodīt. To lock them. Es varēju, ieslēgt viņus. I will not tell you about other means that I used. Es nestāstīšu par citiem līdzekļiem, ko es lietoju. I just want to say that I wanted the house to be like my castle, everything in order. Lai māja būtu kārtībā, tā kā man pils. Viss So kārtībā. When parents come back from work, kad vecāki atgriežas no darba, they will see lai viņi redz, how cool I am. Cik es esmu kruts. So what I used to do is Un ko es mēdzu darīt? The kids were locked in one room till the parents came. Bērni bija ieslēgti vienā istabā, līdz tam brīdim, kamēr They saw vecāki the ieradās. all rooms like. Viņi redzēja, ka visi istabas ir sakārtotas, perfekts. Un tad es atslēdzu durvis. Now I don't care. Un tagad man nerūp. Let them see. Lai viņi... Anyway, when I was 12, I remember. Kad man bija 12 gadi, es atceros. It was Christmas. Bija Ziemassvētki. Christmas was coming. Ziemassvētki tuvojās. And I said to my mom. Un es teicu savai mammai. Mom, 1 month before the Christmas. Mēnesi pirms Ziemassvētkiem. Don't forget. Neaizmirsti. What I do in this house. Ko es daru šajā mājā. When the Christmas day comes. Kad Ziemassvētki atnāk, tad neaizmirsti, ko es šeit daru šajā mājā. A Christmas day came. Tātad Ziemassvētku diena pienāca. And this charming moment came. Un šis brīnišķīgais, brīnumainais brīdis pienāca, kad mēs to the Christmas tree. Kad mēs visi dodamies pie Ziemassvētku eglītes. And I look and trying un es skatos, where un mēs mēģinām saprast, kur ir manas dāvanas. There were many gifts. Jo bija daudz dāvanu. And I see this one heap for my brother. To es redzu tā viena. Another heap for another brother. Tas otram brālim. And I just found a little. Un es atrodu tādu maziņu kaut kādu lietu. Es nespēju noticēt. I took it. Es paņēmu to. Guess what was inside? What was Uzminiet, inside the box? Kas bija iekšā kastītē? Yes, socks. Zeķis. For 12 years old teenager, socks. 12-gadīgam tīnim zeķis. You must be kidding. Jūs jokojat. That was some kind of a bad joke. Tas bija tāds kaut kāds slikts joks. My parents were serious. That's all. That's it. Nē, man vecāki bija nopietni. Tas ir viss. Tu esi pietiekami liels. I went to my room and locked myself. Es aizgāju savā istabā, ieslēdzos. And I was so angry. And es biju tik dusmīgs. Angry, I cried. It was Christmas day. No dusmām es raudāju. Un tad bija Ziemassvētku. After an hour, pēc stundas, my mom realized that I was not there in the living room. Pēc stundas mamma saprata, ka es neesmu tajā lielā istabā. Viņa pieklāvēja pie durvīm. Viņa ienāca. She says like, I'm sorry, it was too little, wasn't it? Tas bija kaut kas pa maz bija tā dāvana. I refused to talk with her that evening. Es atteicos runāt ar viņu tajā vakarā. Now, why I am mentioning this? Kāpēc es šo pieminu? I'm mentioning this es to pieminu, jo I want to show you es gribu parādīt jums from my life no savas dzīves what kind of kāda faithfulness veida to my house and my family manā mājā, manā ģimenē was in my understanding. Kas bija uzticība manā ģimenē, manā izpratnē? I understood I have a task. Es sapratu, ka man ir uzdevums. I have a certain ministry. Man ir tāda kalpošana. If I do what I should do, ja everything is okay. Es daru to, kas man ir jādara, viss ir kārtībā. And everyone else should be thankful. Un visiem pāriem ir jābūt pateicīgiem. And I should feel cool. Un man ir jājūtas krūtam, ka es esmu spējīgs to izdarīt. But unfortunately, bet diemžēl, this mentality, šāda mentalitāte, šāda domāšana, I brought to the seminary. Šādu domāšanu es arī ienesu seminārā. I became a seminarian. Es kļuvu par semināristu. And very early, un ļoti agri, my superiors, mani vadītāji, saw certain gifts and talents in me. Pamanīja kaut kādas dāvanas, talants manī. So they asked me to do jobs in the seminary. Un viņi teica, lai es daru kaut kādus darbus seminārā. I realized after un es 2 years, pēc 2 gadiem, wait, pagaidiet. I have 7 ministries. Man ir 7 kalpošanas. And my friend seminarian nothing. Un manam draugam nekā. He just comes and prays. Viņš atnāk un lūdzās. And studies. Un mācās. Well, I'm a little bit oversimplifying. Nu, es mazliet novienkāršoju to, bet jūs saprotat to ideju. They asked me to do job because they saw something. That I have viņi lika man darīt, talents. ka viņi pamanīja, ka man ir kaut kāds dāvans, talanti. What I saw was that there are bet kā es redzēju, ka viņi izmanto mani. Mentality that began at home. Tā pati domāšana, kas sākās jau mājā, manā ģimenē.
Then Un tad I was ordained a priest. es tiku ordinēts par priesteri. 3 months after my ordination, 3 mēnešus pēc manas ordinācijas my provincial comes to me. mans provinciāls Says, ierodas pie manis un saka, Rastislav, I want to Rastislav, ask you es gribu to tev take on a ministry. lūgt uzņemties kalpošanu. Would you be willing to be responsible for the seminary? Vai tu būtu gatavs būt atbildīgs par semināru? Said, you must be kidding. Es domāju, tu taču joko noteikti. But because I was also used to be obedient, Bet tāpēc, ka es biju arī pieredzējis būt tomēr paklausīgs, so I took it. es pieņēmu šo And I piedāvājumu. did everything I could Un es so darīju visu, ko es that varēju, my ministry would be lai mana fruitful and good. kalpošana būtu auglīga un laba. But after 4 or 5 years, Bet I pēc kādiem realized 4-5 gadiem es apjautu, that when I'm asking for help, kad es prasu palīdzību, my brothers, priests in my man religious brāļi order, priesteri manā klosterī, for example, piemēram, every month there is one katru day, mēnesi ir viena diena, Saturday, sestdiena, when it is a retreat. kad ir For seminarians. rekolekcijas semināristiem. So you have to find someone that will Tad ir lead that jāatrod kāds, retreat. kurš vadīs šīs Sometimes rekolekcijas. 10 phone calls until I Dažkārt found 10 one person. zvani, kamēr es sameklēju vienu cilvēku, kas to varētu darīt. And I knew well. Un es sapratu. It was not like they were overworked and overburdened. Un es zināju, ka viņi nav pārstrādājušies, ka viņiem ir pārāk daudz pienākumu. Most of them were just lazy. Lielākā daļa no viņiem bija vienkārši slinki. And I began to feel very, very disappointed. Un es sāku justies ļoti vīlies In actual fact, very sad. un ļoti And skumji. later on, Un vēlāk even very angry. kļuvu arī dusmīgs, ļoti dusmīgs. So like, I'm such a fool. Es esmu tāds muļķis. I'm wasting my youth years. Es izmetu vējā savus jaunības gadus. Toiling and working and toiling and working. Cenšos strādāt, And cenšos. Un friends kāds are just enjoying un life. citi vienkārši bauda dzīvi. Do you know what I'm talking about? Jūs saprotat, par ko es runāju? Getting the point? Es saprotu, jēgu. That was one of my biggest Un problems. tā bija viena no manām lielākajām problēmām. Later on, I realized Vēlāk es sapratu, bitterness is rūgtums. coming to is trying to take Rūgtums root. cenšas iesakņoties manī. And it was like I became sarcastic, I Es became kļuvu ironic, sarkastisks, ironisks. I became really jokes that are not funny. Man They're nāca ar joki, kas They're nav just smieklīgi. Viņi to laugh at vienkārši, someone or lai hurt someone. pasmietos vai ievainotu kādu. I knew that I'm in a dangerous place. Es apjautu, ka esmu sliktā, bīstamā vietā. From the outside, No I'm ārpuses this es esmu šis servant of the Lord, kunga kalps, but inside bet sirdī I was one disappointed, es biju bitter man. vīlies, rūgts, sarūktināts cilvēks. And I started to talk about this frustration Un es sāku runāt par šīm sajūtām to my friends. ar saviem draugiem. And the thing was, it was difficult for me to talk about it Un man bija grūti par to runāt. because I wanted to look Jo es gribēju like izskatīties, everything is fine with me, ka viss ir kārtībā ar mani. but to talk about what is inside and I'm not okay Bet runāt par to, kas ir man iekšā un ka man nav labi, was very humbling. tas bija ļoti prasīgi no Very manas humbling for me. pazemību. But I decided to talk about it. Bet es nolēmu runāt par to vienalga. So that was the beginning of my healing. Un jo tas bija manas dziedināšanas iesākums. Later on, I remember one day I was driving, Vēlāk es atceros, ka kādu dienu es braucu, also frustrated because of arī one of dusmīgs, my confrère, one of my brothers. jo viens no maniem brāļiem klosterī And I was like for 2 hours driving and 2 stundas angry. braucu dusmīgs. And then I started to pray, Un tad es sāku lūgties. and the line from the Bible just popped up. Un tas pants no Bībeles vienkārši man galvā ienāca. Forgive your enemies and Piedodiet. forgive others, Piedodiet, because also Citiem. your heavenly Father jo jūsu debesu tēvs is good ir labs to ungrateful nepateicīgajiem and bad people. un sliktiem cilvēkiem. He's good Viņš even ir to labs, ungrateful Pat and bad pret people. nepateicīgiem, pret This is from the sliktajiem. Bible, and this Tas verse no keep Bībeles. coming, keep Un šis man nāca atkal un atkal And atpakaļ. somehow that Bible verse brought
Un kaut kā šis Bībeles pants man love, peace, atnesa mīlestību, mieru, desire to vēlmi continue serving, turpināt kalpot, but in a different spirit, bet citā garā, with a different motivation. ar citu motivāciju. When there was this synod in Rome, Kad bija šī sinode Romā, last time, pēdējo reizi, they were talking about, viņi runāja par there was one talk, Bija I don't know if viena lekcija, cardinal or bishop had a talk, kardināls and he vai was talking bīskaps runāja par, about that we are called to do ka mēs esam aicināti good things darīt labas lietas, in a good way, labā veidā, with a good motivation, ar labu motivāciju, with a good intention. ar labu nodomu. Because sometimes we Jo do dažkārt mēs darām good things, labas lietas, but the motivation is bet not good. motivācija aiz tā nav laba. For example, I can do Piemēram, something good for you, Es varu izdarīt tev kaut ko labu, for you to clap for me. lai tu aplaudētu man. But good thing, Laba lieta, I es can, gribu I labu can, I lietu. can clean this room, Es iztīru šo telpu, so that you would lai think, tu thank novērtot, you. paldies. Motivation, Motivācija, intention nodoms is not good, nav labs, but the deed is good. bet darbs ir labs. So to do good thing Darīt labu in a lietu, good way, labā veidā, with a good labu intention. nodomu. It's so difficult to do it like this. Un tas ir tik grūti darīt to šādā veidā. That's why we all go to confession. Tas ir iemesls, kāpēc mēs visi ejam pie grēksūdas. Because one of the three things I need is not okay. Un parasti viena no šīm trim lietām nav kārtībā. I felt like a person Es jūtos kā cilvēks, who is similar to this older brother from the Bible, kurš ir tā kā tas vecākais brālis no who stāstu par who says- pazudušo dēlu, who says to his father, kurš saka savam tēvam, all my life visu savu dzīvi es I've esmu been kalpojis, vergojis tev, working hard for you, smagi strādājis, and I cannot enjoy un es and nevaru eat. izbaudīt un ēst. And the father says, Un tēvs saka, my son, mans dēls, you are always with me, tu esi vienmēr ar mani, and everything is un mine, viss, is kas ir yours. mans, ir tavs. Like the son didn't see it, but it Bet was dēls to true right from neredzēja, the bet tā bija start. patiesība no paša sākuma. I'm here for you 100%. Es šeit esmu priekš jums You're my 100%, esmu beloved. priekš tevis 100%. Tu esi mans You are mīļotais, with me always. tu esi ar mani vienmēr. I not only have for you 1 hour. Man nav tā, ka always. man tikai 1 stunda priekš tevis, vienmēr es esmu ar tevi. Everything that is mine is Viss, yours. kas ir mans, ir tavs. I realized really that's Es true. apjautu, un tā ir patiesība. He's with me all the time. Viņš ir ar mani visu laiku, And everything that is his un viss, kas ir his viņa, father's is already mine. viss, kas ir tēva, ir arī mans. Already mine. Tas jau ir mans. I would like to ask Es Peter gribētu lūgt Pēteri to share a little bit. padalīties mazliet. Today we wanted Šodien talk about mēs gribējām runāt par faithfulness, uzticību, stability, stabilitāti, resilience, izturību, noturību, izturību, courage to stay in drosmi palikt. Sometimes when I'm working in Lithuania 8 years, Dažkārt, kad es strādāju Lietuvā jau vairākus gadus, and I realized un es apjautu, not just me, but Ne tikai also es, friends that are with me bet arī ministering draugi, there, kas kalpo kopā ar mani, that there is a big problem ka ir liela problēma in the society, but also in the sabiedrībā, church, bet arī baznīcā with faithfulness, ar uzticību, with stability. ar tādu nepārtrauktību, stabilitāti. People get excited very Cilvēki quickly. kļūst iedvesmoti ļoti ātri. They're at the conference, get Viņi excited, ir konferencē, viņi ir Get into the lekcija, group. viņi nonāk grupā, and after 1 year un pēc the viena group gada doesn't grupa exist. izšķīst, neeksistē. The stability, Stabilitāte, the rules. noturība. So I would like to ask Peter Es gribētu, lai Pēters to tell us pastāsta what something about on Ko- this subject kaut ko par of faithfulness and stability. par. Short. Very short. Tas būs ļoti īsi, bet For making it longer, I will use Slovak. tas ļoti īsi, tāpēc vienkārši, lai padarītu to garāku, tad viņš slovāku valodā, un tad mēs uztaisīsim ķēdīt. Nu tā, lai viņš ilgāk. As I said, I'm a member of River of Life.
since the beginning. Tātad es esmu dalībnieks kustībā dzīvības upes no pašiem iesākumiem, Which is about 30 years. kas ir 30 gadi, Quite long time. diezgan garš laiks, But I remember this beginning. bet es atceros to iesākumu. We were excited. Mēs bijām ļoti tādi iedvesmoti, Excited. aizraujušies, pilni entuziasma. We were teenagers. Mēs bijām jaunieši, tīņi. And v tom čase nás navštívil kňaz jeden. At that time, one priest, redemptorist, Tad tajā laikā kāds priesteris, visited us. He redemptorists, was one of the superiors. viņš bija viens no vadītājiem. Yeah. A hovoril nám niečo také, že je to pekné, že ste takto spolu. And he told us, it's nice you are together and pray together. Tas viņš teica, tas ir jauki, jūs esat kopā, lūdzaties kopā. Toto je niečo pre tento váš vek. But this is only for this age time? Tas ir veltīts, tas tikai derīgi jūsu vecumam. Teraz ste mladí, You are young. Jūs esat jauni, potrebujete to. You need it because you are young. jums tas ir vajadzīgs, jo jūs esat jauni. Potrebujete spievať, aleluja. You need to sing. You Jums have to jādzied, show your emotions. You have to say Jāparāda savas hallelujah, emocijas, jāsaka aleluja, to raise your hands. You have such a jāceļ need rokas, today. jums ir tāda vajadzība Now. šodien, tagad. A potom príde iný čas. But then later, Bet vēlāk it will be a different time. pienāks cits laiks, Už budete mať iné starosti. You will have another troubles and jums concerns. būs citas problēmas, raizes jūsu dzīvē, Your families. jūsu ģimenes. Už nebudete takto spolu, už budete inde. Ale teraz je to dobre. You will no longer be like now you are, but for this Bet time, jūs nebūsiet tādi, kādi jūs esat tagad, bet šim brīdim enjoy it. izbaudiet to. Ešte, že nebudete spolu. And you will no longer later, you will no longer be like this together. Un vēlāk jūs nebūsiet šādi kopā. To bol čas, keď sme boli tínedžeri. At that time, we were teenagers. Un tajā laikā mēs bijām jaunieši, tīņi. Teraz sme 50-tníci v podstate. Now we are in our 50s. Tātad, un tagad We are mēs still esam, together. mēs esam gandrīz mūsu 50 gados jau, un mēs joprojām esam kopā. A stále sme spolu. And we are still together after so many Un mēs years. joprojām esam kopā pēc tik daudziem gadiem. A pre mňa je to veľké požehnanie. For me, it's a big blessing. Un priekš manis tā ir liela svētība. Tá Božia vernosť, Because Tā God ir Dieva is uzticība. faithful, ale aj tá vernosť tých ľudí v spoločenstve. but also the Tā faithfulness ir of each uzticība no member tiem of cilvēkiem, kas ir daļa no tās kopienas. Že môžem vidieť tie isté tváre. that I can see Ka mēs varam all those redzēt. the same faces. Tās pašas sejas. Menej vlasov, Yeah, the faces with the lesser hair. Un tā sejām ir mazāk matu, sem tam dvojitá brada, Sometimes you have this Dažiem- double beard, ir dubultā vārda, ale tie isté oči. but the same eyes. bet tās pašas acis. Tie isté oči. S už nejakým príbehom od života. Each of the members has a story to Un tell. katram no šiem dalībniekiem ir stāsts, ko pastāstīt. Ja keď som takto s Jánom niekde na akcii, Sometimes when I'm Dažkārt- ministering with John, Kad mēs kalpojam kopā ar Janu, viem, čo je za ním. I know what is behind the story. I know it well. es zinu, kas ir viņa stāstā. Es to labi pārzinu. Poznám jeho modliny, jeho jazdy. I know about his bruises, Es zinu par viņa about his scars, ievainojumiem, rētām. A poznám tú váhu toho, čo hovorí. and I know what's the weight of his testimony. Un es zinu viņa liecības, to svaru, What is behind the story? kas ir aiz šī stāsta. Je to pre mňa veľkým darom od Boha, že takto môžeme ísť spolu. For me, it is Un a tā ir big liela gift dāvana from no God Dieva, that we can walk ka together. mēs varam iet kopā. A nie je to ľahké. It's not Un easy tas nav viegli. sometimes. Často sme v napätiach spolu. Sometimes Dažkārt we quarrel, we have Mums ir strīdi different kaut kādi, mums ir opinions. dažādi viedokļi. Áno, to nie je o tom, že sme sa našli ľudia, ktorí máme rovnaký pohľad na veci, sedíme si. It's not that Tas nav tā, ka we have the same views, ka all of mums us. visiem ir vienādi uzskati, viedokļi. Ale mám pocit, že to, čo som dnes do obeda hovoril, I feel like what I was talking about in the morning, Par ko mēs runājam no rīta, keď som čítal zo svätého Pavla, when listu svätého when Pavla, I read from kad es Paul's lasīju letter, no Pāvila vēstules, spája nás to, že máme oči upriamené na Ježiša
what connects us is that kas we are, mums our gaze vieno, ir tas, ka mūsu skatieni ir is pievērsti fixed on Jesus. uz Jēzu. Vieme, že sme spolu občania neba. That we are the Ka mēs esam debesu valstības pilsoņi. yes, citizens of heaven. Yes. Že spolu bežíme That- za tým cieľom. That we are running together Ka mēs kopā after that skrienam aim, uz goal, šo mērķi. A potrebujeme sa v tom navzájom. and we need each other. Un mēs esam viens otram nepieciešami. Sometimes I don't have strength to go on. Dažkārt man nav spēka turpināt. Priatelia ma nie sú. My friends are Mani carrying brāļi me man that nes uz, To phase gabaliņu. of that journey because I cannot walk. jo es nevaru pats paiet. Sa to vymení. Then we change roles. Un tad mēs mainamies. I lomas. Rastio cannot walk. Nesieme ho my. We carry him. Mēs viņu nesam. O tom je to povolanie byť spolu. This is the call to be together. Šis ir tas faithfully. aicinājums būt kopā uzticīgi. Vo vernosti kráčať spolu. Thank you. Every day when I celebrate Mass, Katru dienu, kad es svinu misi, I read this beautiful es part lasu šo brīnišķīgo daļu, when we start to pray preface kad mēs sākam lūgties prefāciju before the Eucharistic prayer. pirms evharistiskās lūgšanas. I say as a priest, Lord, Es saku, kā priesteris you kungs, made us worthy tu mūs padarīji to stand in your cienīgi presence stāvēt tavā and klātbūtnē minister to you. un kalpot tev. You made us worthy Tu to mūs stand padari in your cienīgi presence stāvēt and tavā minister to you. klātbūtnē un kalpot Every tev. day I hear this, Katru dienu es to dzirdu and I realize un es that apjaušu. all the hard work, Viss tas smagais darbs, I should look at all that I put in. viss tas, ko es esmu ieguldījis, It's a grace. tas viss ir žēlastība. God called me and Dievs considers me mani worthy aicināja. from childhood Un uzskata man par cienīgu jau no bērnības. to know Him, Pazīt viņu, cienīgi pazīt viņu, to love Him, mīlēt viņu, to serve Him. kalpot viņam. This is a grace. Un tā ir žēlastība. Sometimes I felt Dažkārt es krītu, like those people working in the vineyard kā, dažreiz es jūtos kā tie cilvēki, that kas were strādā called, tajā that were called vīndārzā. by the master of the vineyard very early in the morning. Es jūtos kā tas, kurš tika 5 saukts, o'clock. kur saimnieks 5 o'clock. nolīga no paša rīta, 5 no rīta. And then I'm looking at those that Un came tad es skatos uz 1 hour tiem, kas before ieradās stundu pirms darba laika beigām, 5 o'clock in the evening, 5 vakarā. and they get the same pay. Un viņi dabūna to pašu samaksu. That's not just Jesus. Tās nav godīgi, Jēzu. But you know, what is more Bet zināt, kas ir vairāk? than being with Jesus and Kas know vēl Him? vairāk kā būt kopā ar Jēzu un pazīt viņu? What's more? Kas var būt vēl vairāk par What to? more can we get? Ko vairāk mēs varētu iegūt? For this we live. For this will be our eternity. Un tas būs uz mūžību. So, I would like to Es gribētu see my life Redzēt savu dzīvi and everything I do out un of visu, ko es daru, faithfulness uzticīgi, as grace. kā žēlstību. That He considers me worthy. Ka viņš mani padara, uzskata in par his cienīgu presence būt viņa and klātbūtnē minister to un him. kalpot viņam. When we are delivered from the Kad evil one, mēs esam atbrīvoti no ļaunā, when kad Israelites were delivered izraelieši from tika Egypt, izglābti no Ēģiptes and God is sending Moses to Un- Pharaoh, un Dievs sūta Mūzu pie faraona, He says, viņš saka, "Let my people go, laid manu so tautu iet, that they can serve lai me, viņi var kalpot man, so that they can bow down to me." lai viņi var noliekties manā priekšā. This is the point of Un tā our ir deliverance. Mūsu atbrīvošanas Salvation. jēga, mūsu pestīšanas jēga. We were saved Mēs esam izglābti, to know, love, and lai serve the Lord. pazītu, mīlētu un kalpotu kungam. That's the beginning of our Catholic catechism. Tas ir mūsu katoliskā katekisma ievads. When I was a Sākums. small kid, Kad bija mazs puisis, getting ready for the first communion, gatavojos pirmajai komunijai, we had a very thin catechism, Mums and bija tas we had plānais to learn katekisms, by heart kas certain bija jāiemācās no questions. galvas. And the question number one Un was, pirmais jautājums bija, why was a man created? kāpēc cilvēks ir radīts? And the answer Un was, atbildēja bija, a man was created to know cilvēks ir God, radīts, zināt, pazīt Dievu, to love Him, mīlēt viņu, to serve Him, kalpot viņam, and be with Him eternally būt happy. ar viņu mūžībā laimīgam, To know Him, pazīt,
to love him, mīlēt, to serve him, kalpot viņam, and be eternally būt happy with him. bezgalīgi laimīgam kopā ar viņu. Now, if we are already Mēs on this way, esam tajā ceļā, what a grace. kādu žēlastību. This word, žēlastība, Šis vārds žēlastība was in those two songs bija tajās divās the dziesmās most frequent word visbiežākais vārds, kas visbiežāk that atkārtojās. was popping up. Tas visu laiku Žēlastība, parādījās. Žēlastība, žēlastība. Have you noticed? Pamanījāt? Yeah, we are men of grace. Mēs esam žēlastības vīri. God considers us worthy Dievs mūs uzskata par cienīgiem. to stand in front of before Stāvēt him viņu priekšā and minister to him. un kalpot viņam. I think that would be it. Es domāju, ka tas būs viss. And the last meeting Un pēdējā tikšanās will be similar Būs līdzīga. to the synodal listening class. sinodālai But klausīšana. we will tell you, we will gather here Bet mēs sapulcēsimies and šeit, we will mēs tell you jums what we will be pastāstīsim, talking about, par ko mēs sharing runāsim, in par ko small mēs groups. dalīsimies mazajās grupās. Thank you. Paldies! Vispār mana pirmā iepazīšanās ar Čehoslovākiju. Es kolekcionēju markas, kad biju skolnieks. Un tad bija Romānija, bija Čehoslovensko. Un tad es tā skatījos, tas ir interesanti, gribētos kaut ko vairāk uzzināt. Un tad 1993. gadā es biju beidzis 3. semināra kursu un biju ieterpts Sutanā 3. kursa sākumā. Un mans draugs viens, ar kuru mēs sadraudzējāmies, viņš nocēla mums muzikālo animatoru no EFA, tas noprecēja Sanitu, slavētāju mūsu, jā, kas priekšteci, vienu no priekštecēm, Girtam. Viņš palūdza palīdzēt viņam startēt evanģelizācijas skolu 2,5 mēnešu, 2 mēneši Polijas dienvidos un pēc tam 3 nedēļas misiju brauciens. Un tātad es tur biju moderācijas grupā, biju mazās grupas animators, dalībnieks un tulks latviešiem, jo 5 latviešus arī mēs sarunājām, ka varam nosponsorēs mums uzaicinās. Un manas mazās grupas sastāvā bija viens Slovāks. Un viena daļa zina viņa vārdu, viņa vārds bija Bohušs. Un viņš bija tikko apprecējies, un viņam bija piedzimis Janīčeks, šitāds te dēliņš, tas vecākais viņa dēls. Viņa sieva arī bija, Alena. Bet viņš jau bija Rieka života līderis tajā laikā. Viņš jau vadīja to kopienu, kuru turpina vadīt līdz šodienai. Un tad mēs tā ar viņu sadraudzējāmies. Kopš tā laika es biju centās reizes Slovākijā, Podoliņecā pie viņa. Viņš tagad ir no Jāzepa vīriem. Dons Tērbits viņam ir uzticējis atbildību par Latvijas Jāzepa vīriem. Mēs ar viņu kopā esam bijuši misijās Kenijā. Ar vārdu sakot, tā izsākās mūsu draudzība. Es teiktu, kungs mūs savienoja 1993. gadā. Un es patiešām priecājos, viņš ir īsts Dieva vīrs. Viņš ir doktora darbu arī aizstāvējis teoloģijā. Viņš ir diecēzes bīskapa tādā evanģelizācijas moderācijas grupā. Tad viņš arī pa Eiropu kaut ko tur, kaut kādā struktūrā ir. Ar vārdu sakot, ļoti pieredzējis. Un nesen man bija ar viņu saruna pirms kāda gada. Viņš teica, ka viņa garīgais tēvs, garīgais vadītājs, tāds tēvs Mihals Zamkovskis, kas ir viņa līdzbrālis no redemptoristiem. Viņš jau ir krietni gados, bet es atceros evanģelizācijas skolās, kur es katru gadu pēc tam piedalījos. Viņš vienmēr bija, labā nozīmē caurumu aizbāzējis, jo vienmēr vajag priesteri. Skola ir 2 mēnešus, priesteri izraut ārā grūti.
bet viņš tā kā mūks, viņš vienmēr bija skolas rīcībā, kad vajadzēja, viņš bija klāt un viņš kalpoja. Un Bogušs teica, pateicoties viņam, tai kopienai ir stabilitātes tādas sajūta, jo visus tos gadu desmitus, jau 33 gadi, ka viņš visu laiku ir pavadījis un viņi sadarbojas, viņš nav, kā saka, kopienas vadītājs, bet garīgais tēvs. Viņš viņiem palīdz garīgi augt. Vispār šis modelis ir brīnišķīgs. Es priecājos par viņiem. Tā ka lieli sveicieni.